divas lietas, par ko es priecājos, ka nākamā prezentācija jeb runa arī būs par to, ka nevajag baidīties kļūdīties. Un vēl viens man prieks, ka jau fonā mēs tik pa laikam dzirdam Bunga Rīvoņa, kas ievad mūsu muzikālāko darbu. Tagad es došu vārdu Gunai Zučkai, kura ir ļoti nu, tāds, nu, nedaudz zināmas grupas sabiedrisko un starptautisko attiecību menedžere. Latvijā to grupu sauc Prāta Vētru, kuriem nu pat arī bija plajā nāca filma par koncertu. Ļoti skaisti. Un kā jums gāja Londonā? Prezentējā? Vēl tikai prezentēt. Vēl tikai būs, ja? Jā. Tu noteikti vēl prezentācijā stāstīt, pēc ar tā jau pastāstīju. Un skaidrs, ka Prāta Vētra Latvijā mums ir tā grupa, laikam vienīgā grupa, diemžēl, bet pagaidām vēl, kurai tad nu ir izdevies savu radošumu un muzikālo apvienot nu jau ar biznesu un kļūt par tādu šo biznesa uzņēmumu, ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski. Nu, un noteikti pastāstīs daudz interesantas lietas. Jā, sveiki! Es ieliku runātāju krēslā pēdējā mirklī tādēļ. Tagad mēģināšu saprast, uz kuriem man runas plūsmā aizvedīs, bet es gribēju varbūt pieskaties tieši pašiem sākumiem, jo skaidrs, ka mēs tā salīdzinoši laikam pārstāv vienu no tādām senākajiem uzņēmumiem, kas joprojām, es domāju, sirdī un darbos ir jauns, bet tas pats sākums Prāta Vētrai, protams, bija tāds pats kā visām citām jaunajām un daudzsološajām grupām, kuras pašas līmē afišas, stiep tumbas un tā tālāk un tā joprojām. Bet, manuprāt, tas svarīgākais punkts bija tas, ka pašā grupā un pašos grupas dalībniekos jau no paša sākuma bija šī mērķtiecība un šī vīzija, jo principā menedžmenta sākums, var teikt, bija jau no viņu pirmajiem koncertiem, jo tādēļ, kad tajā mirklī, kad grupa sāka pelnīt, jo, kā mēs zinām, jaunās grupas sākumā nemaz arī nepelna, pat reizēm piemaksā par to, kad viņi var kaut kur uzstāties, kad no tā mirkli, kad viņi sāka kaut kādu naudu saņemt par koncertiem, viņi nedalīja uz piecām daļām, tā kā grupā ir pieci dalībnieki, bet gan uz sešām, un šī sestā bija, tā teikt, kraikasīte, kurā viņi lika šos ienākumus, lai varētu realizēt kaut ko nākamo, vai nu tās ir jaunas stīgas, vai tās ir apišas, vai tās ir vienalga kādas lietas, un tas, principā, bija viņu menedžmenta sākums, kurā toreiz es klāt tieši nebiju, bet biju viņu fanu kluba dibinātājs, kad man bija 15 gadu, un pilnīgi nopietni. Tādēļ arī viņi bija man iedvesmalējis no Aluksnes rajona Lietnes pagaste pārvāktos dzīvot, mācīties vidusskolā uz Rīgu. Tālajā 96. Laikā. Nu, lūk, un principā arī šī mana piesaista jau tādēļ, kad es dziedāt nemāku, no kora man izmeta, dejot es pašai liekas, ka māku, bet man liekas, ka tie cilvēki, kuri paši īsti, kuriem tas viss patīk, bet neizdodas kaut kādu zinām iemeslu dēļ, kad viņi nonāk tu tam tai sfērai, kas viņiem patīk. Un es zinu līdzīgu stāstu arī, varbūt jūs ziniet, fotogrāfu Antonu Korbainu, kurš arī stāstīs, ka viņam tā mūzika tik ļoti patika, bet viņš bija tik ļoti kautrīgs savā Holandes pilsētiņā, un viņam nebija drauga, ar ko iet uz koncertiem, un viņš izdomāja, paņemšu to veco tēva kameru un iešu un būšu tā kā fotografēšu, un tā es izskatīsies, kad es tur piederu. Nu, un tieši tā arī man bija sākot ar fanu klubu un beidzot ar to, kad 99. Gadā, principā pirmie 10 gadi Prāta Vētrai bija, tā teikt, savu pozīciju nostiprināšanu Latvijā. Un to es izjūtu tādā ziņā, ka, kā jūs minējāt, tad es biju fanu klubu vadītājs, uz kura mājas adresi tika sūtītas vēstules, jo toreiz, kā mēs zinām, interneta nebija, Facebooka nebija. Un tas mirklis, kad dziesma tavas mājas man azotē sāka skanēt arvien vairāk un vairāk, to es precīzi varēju noteikt pēc tā, ka pastkastē vēstules sāka nākt arvien vairāk un vairāk, un man nebija laika vienai pašai atbildēt. Un tenī laikā bija nodibinājusies Prāta Vētras skaņierakstu kompānija, kas bija kā menedžments, un drīz pēc tam arī fanu klubs jau kā biedrība tika nodibināta un palika zem grupas menedžmentu. Līdz ar to tad arī šis fanu klubs, tā teikt, no 98. Gada bija arī kā viena no, tā teikt, biznesa struktūrām. Un 99. Gadā, kad grupa saprata, kad tātad
esam gatavi startēt ārpus Latvijas, un tas bija arī pirmais albums starp divām saulēm, kas tika iespēlēts arī pilnībā angļu valodā. Tad tas arī bija gads, kad es, tā teikt, oficiāli sāku ar viņiem strādāt, sākotnēji gan mikrofonu ierakstos, jo tenī laikā viņiem bija ieraksta līgums ar šo kompāniju. Un šobrīd, manuprāt, ir ļoti tāds kolosāls laiks, kad visi runā par šīm radošajām industrijām un arī mūzikas eksporta birojas ir nodibināts un tā tālāk un tā joprojām, bet, nu, teiksim, tas laiks, kad mēs sākām un apzināt šo starptautisko tirgu, tad, principā, šis mans darba nosaukums starptautisko attiecību menedžeris nozīmē, ka man nebija Latvijā neviena cilvēka, kam paprasīt padomu, jo tādēļ, ka pirms tam neviens šādu darbu nebija veicis un visas šīs lietas, es mācījos, tā teikt, pašmācības ceļā, un tā kā mikrofona ieraksta toreiz, un arī joprojām ir viena, tā teikt, IMI, jeb starptautiskās kompānijas licences pārstāvniecība, kas nozīmē, ka caur šīm pārstāvniecībām es sapratu, kā vispār ierakstu kompāniju darbojas, jo 99. Gadā, kad es sāku strādāt, man nebija nekādas nojausmas, kas tas tāds ir. Un, nu jā, un arī, principā, tajos mirkļos, kad kāds Latvijā saka, ka jāprāt vētru starptautiski šur tur ir zināma, bet tomēr tas nav globāli, bla, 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 un tā tālāk. Man gribas mazliet uzšaut par pirkstiem. Viens no iemesliem ir tādēļ, ka ir jāsaprot, ka ir daudz un daudz citu priekšnoteikumu, lai grupai būtu šī starptautiskā karjera. Un viens no tiem ir jau esoša industrija uz vietas, kura mums tanī laikā nebija, un tanī pašā laikā es arī pieļauju, es tu šos, nu jau baidos skaitīt, laikam 14, jā, kādus atpakaļ ar šīs dienas zināšanām un kontaktiem būtu, tad noteikti arī būtu cits rezultāts. Un arī otrs, ka tanī laikā, ja šobrīd tikai sāk runāt par valsts vai fondu atbalstu radošajām industrijām vai mūzikas industrijai, teiksim, par to varu runāt vairāk, tad tanī laikā vispār tāda lieta pat nekur gaisā nevīdēja. Un trešais ir arī jāsaprot, ka mūzikas biznesa struktūra pasaulē ir ļoti mainījusies, jo mēs zinām, ka bija šī digitālā revolūcija un tas, kā darbojas mūzikas industrija 2000. Gadā, kad mums iznāca pirmais albums un tas, kā tas darbojas tagad, ir divas pilnīgi dažādas lietas. Un, jā, bet tā galvenā doma, ko es gribēju pateikt, ka, ja runā tieši par šiem radošajiem cilvēkiem, kas ir šie mākslas darbu radītāji, vai tas būtu mūziķis, vai tas būtu gleznotājs, vai tas būtu fotogrāfs, tad primāri viņiem pašiem ir jābūt šai, kā saka, šī mēķim, ka tas, ko es daru, es gribu, lai tas būtu mans maizes darbs. Proti, lai es par to varu nopelnīt. Un tikai tad būs šie pārējie, teiksim, mehānismi, kā menedžments, aģenti, ierakstu kompānijas un tā tālāk. Un ja viena grupa to ir pierādījusi, ka tas ir iespējams, bet tanī pašā laikā bez kāda cita ārzemju tirgus tikai strādāt Latvijā tas nebūtu iespējams. Tas ir viennozīmīgi. Un tas nozīmē, ka ir reāli iespējams, un es domāju, ka mums jau ir ļoti, teiksim, nu nevis ļoti daudz, bet ir jau grupas, kuras jau, tā teikt, nu jau spēj piepildīt palādījumu zāli, jo arī palādījumu piepildīt, tas arī nav tik vienkārši, kā izskatās no malas. Tāpat arī mums ir latviešu mākslinieki, kas arēnā spēlē, un arēnu piepildīt, tas ir ļoti liels darbs. Līdz ar to es esmu ļoti pozitīvi noskaņots par to, kā šobrīd tas viss attīstās, un it īpaši, kā jūs minēju, šis eksporta birojā dibināšana, tikai šobrīd ir vajadzīgs atrisināt ļoti daudz citu jautājumu, lai šis birojs pastāvētu un būtu kā platforma arī citiem, teiksim, lai tiem jaunajiem māksliniekiem, kas šobrīd sāk vai šobrīd ir interesanti ārzemju tirgiem, lai tas viņiem, kā saka, neprasītu tik ilgu laiku, kā tas ir bijis varbūt mums. Bet mēs joprojām, kā saka, grupa ir enerģijas pilna un dosimies jau maijā spēlēt Great Escape festivālā. Mums ir tāds arī kopīgs pasākums. Great Escape ir kā mūzikas industrijas seminārs un festivāls, un tur mēs esam kopā gan ar pozitīvus festivālu, gan ar instrumentiem, gan Tallinn Music Week, gan šo eksporta biroju. Mums būs savu pieņemšana. Un tāpat arī, kā es par saku, man karjerā ir tādi, manā profesionālā karjerā, es varētu teikt, ir tādi trīs
trīs punkti, kurus es vienmēr, par kuriem es esmu ļoti lepna. Viens pirmais bija tātad šis Antona Korbīna piesaistīšana grupas darbībai, otrs bija ārējiem iesildīšana, un trešais ir Glastonburiešu valsts.